Edilton, tev uz 12. Gada. Ui, 16. No, vai mēs ar Ernestu esam Samsonovu, esam pēc gada atkal mazliet vairāk kā pēc gada atkal tiekamies. Jā, Ernests manām ir paaudzies, jā, parādies augumā, jā, cilvēkiem, cik te ir augu garums tagad, Ernests? 1,70 m, nezinu cik, 4 laikam. Nu, Ernests jau ir garāks pa mani iepriekšreiz, kad mērījāmies, viņš bija kādus 15 cm īstāks. Ernests, kā ir pagājis gads? Gads man tā pagājis labi, ļoti labi, pašam tā liekas. Nu, teiksim, kāds tev bija mērķis, teiksim, distancē kādā, piemēram, uzstādīt kādu personīgo pagājušajā sezonā? Pagājušajā sezonā gribēju uzstādīt 1500 labāku rezultātu, un to es arī izdarīju, laikam, un vēl, laikam, kilometrā vēl. Nu, 1000 metros, jā, un pirmo reizi skrēja 3000, jā? Jā, pirmo reizi skrēja 3000, un arī ļoti labi gāja. Nu, kā tev, teiksim, ja mēs tagad zini, kādas ir sajūtas, tur 800, 1000, 1500, 3000, kuras no tām distancēm, piemēram, ja tev būtu jāuztais top 3, nu, ja tu gribi, ja tev būtu jāskrien sacensībās, kura būtu pirmā, kur tu gribētu otrā un trešā? Pirmā būtu 3000, otrā 1500, trešā 800. Tev gatavojamies 2013. Gada sezonai. Nu, ko tu gribētu 2013. Gadā, teiksim, ir skaidrs, ka tu kopš vasaras esi ļoti, ļoti strauji paaudzies, jā, un solis droši būs garš, un tie uz tāds pats resnumā, nē, nu, kādus tu mērķis varbūt ziemai izvirzīt, varbūt vispirms par ziemu, par manēžām? Ziemai gribētu tagad, kad būs slimbaži tās, tur es gribētu uztaisīt labāku rezultātu 1000 metros. Nu, cik tas ir labāk? Cik tu gribētu noskrēt? Tev tagad, ja nemaldos, 3, cik ir 3? 3.13. Pagājušu ziem, jā? Un kā tu gribētu šo ziem? Šogad es labprāt gribētu kā 2.59. Un vasaras sezonai mērķis, es zinu, ka šogad ir vasaras olimpiāda. Darētu tā kā nokārtot normatīvi, jā? Jā, es gribētu nokārtot 3000 metros, vismaz kādi 10.40. Drīzāk jau, ka darētu 9.40. Jā, tas jau vispār būtu ļoti labi. Nu, es domāju, ka tas ir absolūti reāli, ja, pie tā, ka tu vienreiz tik esi skrējis, ja, un neko īstā vēl nav tās prioritātes mērķi šogad noskriet, varbūt mēģināt vienu distanci. Jā, es gribētu arī noskriet pusmaratonu. Jā, un kā domā, nu, teiksim, cik tu ātri varētu noskriet 21 km, piemēram? Manuprāt, 21 km varētu noskriet kādu stundu, un 30 minūtēm. Nu, tas bija Ernests Samsonovs, tātad mēs pēc gada atkal tiksimies. Patreiz klusiņām pakāpeniski, bet ļoti neatlaidīgi dodās uz savu sportisko mērķi. Ja?